Burgerbikols viņam ripu noņem. Saimons asprātīk piespēlē vārtu priekšā. Piespēlē uz zilo līniju un neatvērāms metiets vārtu augšējā stūrī. Tamies, nu, grūti Telkvistam bija kaut ko redzēt. Turklāt vēl ripa atlece, jā. Rika šeit tā. Jēkabam ripa arī trāpīja. Nu, kad jāsaka daudz spēlētāji, ļoti tuvu pie mūsu vārtiem. Nu, Saimons, protams, ka ies līdz galam. Jau vien tiesneši svilpi un... Nu, diez vai, ka mēs redzēsim Krisu Saimonu, kādu mēs esam reduši. Sotnieks tev laukumā, bet uzbrūkmās kavieši Černāls. Nu, led divi, diemžēl, no redzījumu. Jā, uzreiz negaidīts metiens. Nu, redzē, neredzē Telkvists. Nē, tas nebija Černāls. Aiņa. Taros Pestunovs, Kokarevs arī pat kā lārā. Jānis Sprukts. Un tur pa labi Ankipāns Sprukts. Un vārdi! Jānis Sprukts mazākumās. Samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Viens tālai augšējā stūrī. Skatamies. Nu, teicam metien pozīciju. Perfekti. Gandrīz kā vakar Komaros. Un izskatījās, ka arī Garnis tā kā vēl skatījās uz Ankipānu. Vai būs piespēle vai nebūs piespēle. Tagad izdodas uzvietoties. Valiņš. Neizdodas metiens un vārti! Rock Stratters 2-2 neizšķirts. Jā. Vairākums uzreiz ir realizēts. Jā, tur bija Rikošets un Brocs ļoti veikli uzrīkojās. Vārtu priekšā ripu savaldīt paspēju. Turklāt ripu. Nedrīkst maskaviešiem ļaut ar metienu pabeigt trešdaļu. Penko! Nu kā tā? Nu kā tā? Mums gūst. Vātus, maskaviešu labākais vātu guvējs regulārajā turnīrā. Nu, nogulējām mēs te vātu priekšā. Kols. Sprukts viņu mazliet viņu piebremzē. Jā, te gan pazaudēja ripu Mikēls Telkvists šietam tādā nevainīgā situācijā. Ripu mūsu vātsargs. Nu, metiens bija nepatīkams plēc augstumā. Krīzes Holts tagad vātās. Un katrā ziņā arī Kris Holts ir pilns gatavības cīnīties un tvert. Jā. Nu, nevajadzēja tev to teikt. Izskatās, ka viņš. Jā, un atkal metiens no zilās līnijas. Tur vārta priekšā neviens nebija, bet tur pa ceļam. Priekšā palicās. Nu, vienalga, kur nosac redzamību vārtsargam. Jā, Zainuļins tur viltīgi nospēlē. Jālas vāra met, Zainuļins vārtu priekšā. Tad viņš palic, pamūk prom un ripa ielido. Uz Dinamo. Cibuļskis metiens uz vārtiem. Garām atlec ripa un neizdodās Aleksandram Ņiževiem to apstrādāt uzreiz. Vēl viens uzmeties uz vārtiem un vārti! Sandis Ozoliņš un Hartigans. Vēl jādomā, kā tos divus. Tādu piespēli var iedot tikai Ozoliņš. Lieliski. Konfekt. Konfekta zelt. Visi vārtiem Ņiževijas raidīja ripu viņa virzienā. Un vārti! Oskars Cibuļskis tieši tas, kas jādara. Vienkārši uzmet ripu uz vārtiem. Jā, nu, pat neatvairī. Šturms Komarovu izpildījumā divas reizes pēc kārtas. Un 6-4. Kris Saimons apsmetiens vārtu tālajā daļā, tālajā apakšējā stūri. Oj, pret... Nesaprašanā, kā tā? Ja mūsēja tā izdarītu, mēs darītu nu, tāpat, nu tagad gan. Tagad gan, ar otro reizi maskaviešu iemet ripu. Leo Komarovs. Nu, te būsim ļoti piekasīgi. Oj, kāds izgājiens. Nu tā gan nedrīkst, 4. Tā nedrīkst. Tagad jau nu nedrīkst. 8-4 lūdzu ir arī 8-4. Tā nedrīkst darīt. Šeit ne jau... Holts jāvaino. Šeit jāvaino laukums.